Turot solījumu nestrādāt naktīs, sestdienas rīta pusē saimas deputātu darbs ritēja raiti. Noslēdzošās diskusijas izvērtās par frakcijas stabilitātei priekšlikumiem, rosinājumiem papildus finansējumu piešķirt Latgales pašvaldībām. Kā jūs solat saviem vēlētājiem to, ka uzlabosiet dzīvi Latgalē, bet neviena priekšlikuma izņemot apvienoto sarakstu par Latgali? Jauna vienotība, progresīvie, ZZS, kur priekšliekuma? Mēs neesam šīs partijas biedri, lai viens otram dāvātu nodokļu maksātāju naudu. Mēs esam šīs partijas biedri, lai kopīgi celtu Latvijas saulītē. Šobrīd gan ne tikai Latgales, bet visas Latvijas ekonomika atrodas nelielā, bet recesijā. Nevien minimālā, bet vidējā alga augs. Noslēgumā rezumēja finanšu ministrs. Augstā inflācija šī problēma jārisina Eiropas bankai. Tā nav Latvijas ekonomikas vaina. Un tātad, atrisinoties šai problēmai, mēs redzam nākamajā gadā ekonomikas izaugsmu atjaunojas. Tāpat no koalīcijas puses noslēgumā pausta pārliecība turpināsies izaugsme izglītībā un veselībā. Tās ir divas no trim šī gada budžeta prioritātēm. Algas pedagogiem, iekšlietu darbiniekiem, ieslodzījumu pārvaldei, kultūras darbiniekiem, medmāsām un kvalitāte līdz ar to iedzīvotājiem no šīm nozarēm varētu celties. Trešā prioritāte – drošība. Diskusijās par ārējo drošību opozīcija daudz neieslīga, izņemot gan iekšējo drošību. Valdība sola lielāku finansējumu tam meklēt arī nākamgad. Dīnija Ģimdanova, Ivars Špickis, Latvijas televīzija.